Angelinai Kučvaļskai rīt jāveic īsā programma. Latvijas rekordistē šī sezona bijusi raiba. Nosvinēta 18. Dzimšanas diena, bijuši nesekmīgi starti un viņu nomocījušas traumas. Nepateikšu, ka tagad viņa ir laba, ļoti laba forma, kā pagājušajā gadā bija. Ja? Tagad mums pēdējo laiku bija dažas traumas ar pēdu, un tā mēs startējam ar zālim, pēc sāpju, jā, bišķiņu grūti, visu laiku jūtam kāju. Izmainījām programmu, lai būtu vieglāk, lai būtu nu, samazināt slodzi uz šito pēdu. Jā. Apzinoties veselības stāvokli, Angelīnas mērķis rīt ir veiksmīgi izpildīt atviegloto programmu un arī piesaudzēt traumēto pēdu. Kučvaļska pēc Eiropas čempionāta nolēma sadziedēt pēdu un tad kārtīgi gatavoties sezonas galvenajām sacensībām pasaules čempionātam. Vīri individuālajās sacensībās Latviju pārstāvējis daugavpilietis Denis Vasiļevs. Šobrīd viņu trenē divkārtējais pasaules čempions šveicietis Stefans Lambiels. Vasiļevs gan strauji ienācis vīra apritē un šosezonu regulāri startē Grand Prix posmos. Viņš Eiropas čempionātā būs starp favorītiem un startēs spēcīgākajā grupā. Ar krietni mazākām ambīcijām Eiropas čempionātā Latviju pārstāvēs deju pāris Olga Jehušina un Andrejs Ņevskis. Pirms diviem gadiem pasaules čempionātā viņi palika pēdējie. Šoreiz duets, protams, darīs visu, lai no tā izvairītos. Visas Eiropas čempionāta sacensības varēsiet vērot arī LTV 7 tiešraidēs.